Apņēmība, vēlme darīt un smags komandas darbs noteikti atmaksājas. Tā uzskata puišu žogrupa no Madonas subskriptum. Lūk, šī salīdzinoši mazā skatuve Madonas skverā bija viena no viņu pirmajām uzstāšanās vietām. Bet nu viņa dziesmas skan gandrīz visās Latvijas radiostacijās. Viņi iekarojuši vairākus festivālu skatuves un viņiem netrūkst uzticamu fanu. Nu, klajā nācis arī grupas debijas albums 21. Gadsimta moda. Mēs mēģinājām attēlot šo 21. Gadsimta modas interesantā domāšanas stilu, kas mums ir mainījies, kā arī to, ka šis gadsimts mums visiem liekas tāds, mēs tāda vēsturiska nospiedama, kurš varētu palikt, jo, kā mēs zinām, mūzika ir ļoti dažāda, nevar iedalīt kā 80. 90. Un arī vēsturiskās faktors kā renesances laikmets un kā mums nav tādas vienas iezīmes. Līdz ar to mums liekas, ka mēs dzīvojam ļoti interesantā laikā. Par to arī šis albums. Interesanti ir tas, ka albums ir tapis trīs studijās. Divas no tām ir Rīgā, Valk Recording Studios un Game Plus, kā arī viena dziesma tapa Valmierā. Un kas ir interesanti mums kā grupai, mēs pirmo reizi izveidojam tādu kā ierakstu sesiju nedēļas garumā, kas mums arī ļāva vairāk pievērsties tieši mūsu albumam. Mēs varējām arī vairāk piestrādāt pie niencēm. Tā kā tā mums bija ļoti laba pieredze. Seši gadi priekš albumu ir diezgan liels laiks. Parasti grupas izveida jaunu albumu gada līdz divu gadu laikā. Bet par cik tas ir mūsu pirmais albums, un mēs sākām pavisam zaļi. Principā mācījāmies vēl pamatskolā, tad tas ir normāls laika periods. Reti, no kamēr mēs iemācījāmies spēlēt instrumentus līdz brīdim, kad mēs jau iemācījāmies mazliet tās dziesmas arī producēt paši. Vienlaicīgi ar jaunā albuma izdošanu publicēts arī karantīnas laika singls kā mīlas stāstā, kam tapis arī videoklips. Mēs izveidojām videoklipu, kas tika veidots no mūsu draugiem, kas sasūtīja savus videoklipus un kurus mēs beigās apvienojām vienā veselā. Līdz ar to tajā tika atspoguļots katra ikdienas dzīves ritms, kā viņi, ko viņi dara karantīnas laikā. Šoreiz grupai izpalika mūziķiem tik nozīmīgais albuma prezentācijas pasākums, bet tas neliedz iespēju atbalstītājiem tikties interneta platformā. Mums bija bārdas prezentācija toties. Tas ir kaut kas foršāks kā koncerts, jo mums bija arī derības, kad solo ģitārists Alvis, kad sākām rakstīt albumu, viņš teica, es griezīšu bārdu nost tikai tad, kad būs iznācis albums. Un drusciņi tur iekavējās lietas, līdz ar to Jāņš pusgada audzēja bārdu, un tad bija tā diena, tas datums, kad mēs izdevām albumu, sasaucām cilvēkus livestreamā, dzinām bārdu, cilvēki rakstīja pateicības, citiem patika, ka viņš nodzina bārdu, tad citiem nē, tā kā mēs izvedājam tādus kā svētkus, online svētkus, protams. Ārkārtējā situācija savas korekcijas ieviesus arī mūzikas straumēšanas servisu ikdienā, tāpēc šobrīd albuma digitālā versija pieejama tikai vietnē YouTube. Mūsdienās ar taustāmiem albumiem, manuprāt, vispār nevar nopelnīt. Par cik visi straumēšanas vietnes un internets, protams, visi pirātiski arī dalās ar šiem ierakstiem. Albums vairāk būtu priekš mums pašiem, kā suvenīrs, varbūt draugiem un tā, tāpēc mēs arī šobrīd nedomājam par fizisku kopiju veidošanu. Varbūt uz rudens pusi, kas zina. Kā uzsver mūziķi, šis nebūtu nav laiks, kad apstāties. Nu pat pie grupas mūzikas izveidoti fitnesa treniņu video, kā arī aizvien tiek rakstītas jaunas dziesmas un ģenerētas idejas nākotnei. Ramons Zariņa, Elvis Cāzars, Vidzemes televīzija.